Šajās dienās esam daudz un dažādi runājuši par ēnu, un esam mēģinājuši to pieredzēt vai vismaz nojaust. Jo ēna ir kaut kas, ko neviens mums nevar priekšā pateikt, aprakstīt vai parādīt. Tikai ar to saskaroties, mēs varam to pietasīt. Un katram tā ir citādāk. Katru vietu, ko mēs nespējam vai vēl nespējam akceptēt, var kļūt par mūsu ēnu. Un sastapšanās ar savu ēnu ir satricinoša pieredze. Tā pilnībā izmaina tavu priekšstatu par sevi, liek sajusties kā pēdējam liekuvim un viltvārdim. Jo tas, kas tu domāji, kas esi, sadurās ar savu antipodu. Tas ir apkaunojošs, tas ir šokējošs. Tas ir tā, it kā tu būtu atmaskots, pieķerts nozieguma vietā. Un tev, cienījamajam, godājamam, visu atzītajam un novērtētajam cilvēkam, ir jāiet cietumā. Ir jāzaudē savs gods, seja, visrūpīgi būvētā un uzturētā daļā fasāda, kur uzlūkojot viss bija pārliecināta, ka redz tevi, un arī tu pats tam visam no sirds ticēji. Nu, tavs ideāls ir gasts no troņa. Taču šodienas evaņģēlijas runā par to, ka mēs paši savu ēnu nemaz neapzināmies. Un mūs tā neinteresē. Mēs nemaz nezinām par tās eksistenci, bet tas, kas mums patiešām no sirds interesē, ir citu cilvēku ēns. Mums ļoti interesē kaut ko uzzināt par cilvēkiem, kuri atļaujas kaut ko vairāk nekā ierīnas pilsoņi, ar lielu interesi, slepus kaut, bet tomēr ieskatāmies, un paldies Dievam, tagad ir internets, kur pa kluso var skatīties visu ko un neriskēt tapt. Pieķerts, kā var tikt pieķerts spicē pie žurnāla stenda, kad tu skaties publisko slavenību, smalku aprindu vai politiķu ēnās. Jā, mūs aizrauj stāsti par to, ka kāds viņiem ir paklusot ticis pie daktera bez rindas vai savai līgavai veids skapi caur Rīgai darbu laikā. Tas ļoti interesants lietas. Tās ir riktīgi varens ēnas, kurās var nenoskatīties kā tādā nebeidzamā seriālā. Jo publiskāks cilvēks, jo interesantāk viņa ēna. Tā vienkāršā iemesla dēļ, ka publiski cilvēki vienmēr atrod zem spiedienu izrādīties uz ārpus labāk un perfektāk nekā tie ir. Atklāt šo cilvēku ēnas, šo cilvēku gruzīšus ir patiesi aizraujoši un visiem noderīgi. Taču jūs piekritīsiet, ka paradoksālais ir, ka tieši šī gruzīša ir kādreiz patiešām visdzīvākās tā cilvēka daļas. Jo cilvēks var dzīvot vienu pelēkā uzvalkā ietērptu dzīvi, uzstāties televīzijā, pārcelāt papīrs no viena galda uz otru, bet tā īstā dzīvība taču parādās tieši tad, kad uz skatuves iznāk viņa ēna. Tā krīt valkā no visām normām, tā nav pieņemama, tā ir noraidāma, tā ir notiesājama, taču saprotiet, tad, kad valsts prezidents kādam piesola pa purnu, tur ir kaut kas fascinējošs dzīves, tā vairs nav kaut kāda runa no lapiņas. Diplomāta priekšā, tā tas ir, par to var šausmināties, to var kritizēt, bet tur ir kaut kas dzīves. Tā nav fasāda un kroņa uzvalks. Un tā arī ir. Ēnā slēpjas mūsu īstās dzīves, pilnības, integrētas dzīves, iespējas. Taču mūsu interese par citu cilvēku ēnām nav nedz zinātniska, nedz arī dziedinoša. Tā sakņojās greizsirdībā un skaudībā. Jo labāk kā man kāda mieta, jo augstāk kā es kāds ir ticis, jo vairāk es gribu atmaskot viņa ēnu. Un tieši tāpēc mums rodas tāds aplams priekšstats, ka visi, kas tiek pie silas, ir nevāgi ļaudis, bet tie, kas dzīvo daudz dzīvokļu māju masīvos, vienkārši cildeni, darba rūķi, godīgi. Bet tā tas nav, nevar būt. Un tāpēc Jēzus aicina mums pievērst uzmanību mūsu pašu ēnai, nevis interesēties par citu cilvēku ēnām. Jo redzēt, interesējoties par gruzīšiem citu acīs, mēs patiesībā krītam lejā, krītam tālāk prom no mūsu īstās būtības, krītam vēl tālāk grēkā, savukārt tad, kad apjaušam baļķi savu acī, mēs nostājamies uz pestīšanas ceļu. Taču, ja otra cilvēka gruzītis mums ir interesants, tad mūsējās ir apkaunojošs un apgrūtinošs. Un tas mazais koka gabaliņš, ko jūs turat savās rokās, tas simbolizē
to visu apkaunojošo. Tas nekas, ka viņš ir tik gluts. Viņā ir kaut kas ļoti iekšā negluts. Tas ir tikai ēnas fasāde. Tas nekas, ka viņš ir tāds ļoti apaļīgs. Patiesībā viņā ir tas viss apkaunojošais, viss tas apgrūtinošais, viss tas neciešamais, ko mēs negribam pieļaut sevī. Patiesībā šajā koka gabaliņā, paskatieties, sajūtiet viņa rokās, tajā ir sapresēti visi tie jūsu dzīves notikumi, kur jūs piedzīvojāt kaunu, izgāšanos. Un tāpēc izlēmāt nekad vairs neizgāsties kā vecais sētē, bet vienmēr būt sprauniem, perfektiem, pieņemamiem. Un šajā koka gabaliņā, šajā baļķītī arī tas viss, kas jums citos briesmīgi nepatīk. Tas, ko viņi ir darījuši, teikuši, kā viņi izskatās, kas viņi ir. Arī tas tur ir. Ir kāda anekdote, es domāju, daudz no jums viņa dzirdējuši, pazīstam dažādos veidos. Celsies no amerikāņu psihologu un filosofu Paula Vaclavika stāstu par āmuru. Tas ir stāsts par to, ka kāds vīrs ir vēlējies piekārt pie sienas glēzni, taču mājās notradies āmurs, un viņš kāps augšā, pie pārstāvus augstāk dzīvojošu kaimiņu vai āmuru aizņemtos. Taču ceļā viņu pārņēma šaubas par to, vai kaimiņš viņam šo āmuru iedos. Kas zina, kaimiņš taču nav nemaz tik atsaucīgs cilvēks. Viņš patiesībā ir ļauns cilvēks. Viņš vakar, piemēram, kad gāja uz veikalu, tikai par roku gavam kaut ko noburkšķēja, kad es viņu sveicināju. Ļoti laipni, ļoti pieklājīgi. Šim kaimiņam noteikti pret mani ir kaut kāds zops vai kā citādi. Un ko es viņam esmu tādu izdarījis, ka viņš ir tik nejauks, tik briesmīgs, tik neatsaucīgs, tik neviesmīlīgs, es viņš vienmēr esmu tik piekvājīgs, tik kārtīgs, es vienmēr sveicinu visus. Un jo vairāk vīrs ir kāps augšā pa trepēm pretī kaimiņu durvīm, jo vairāk viņš ir nostiprinājies savā aizvainojumā, savās dusmās, savā izjūtā, ka viņš ir tas labais, bet ne kaimiņš. Un visbeidzot, kad viņš ir pieklauvējis pie kaimiņu durvīm un tas tu atvērs, vīrs ir tam uzkliedis. Ej, taču elvēr savu āmuru. Nospļāvies un kāps lejā. Tā notiek. Bet redziet, kamēr ļauns ir kaimiņš un zagļi ir politiķi, mēs nespējam konstruktīvi ķerties klāt pie savām problēmām. Jo vienmēr esam klāt pie citu. Izdomātajām un objektīvajām. Jo redzēt no tā baļķa, kas manī, kā jau arī Juris teica, rodas daudz, daudz gruzīšu, kurus redzu gandrīz vai katrā cilvēkā. Un es ķeros klāt pie šiem gruzīšiem. Darba lauks ir tik plašs, visos ir kāda gruzīša. Un tā vietā, lai mēs pat tiešām pavirzītos uz priekšu, mēs kļūstam atkarīgi no šiem gruzīšiem, mēs sitamies ar veidzirnavām, labo, ko gribam, mēs nedaram, ļauno, ko negribam, mēs daram. Mēs kļūstam šo miljonus gruzīšu upuri, visi ir pie vainas, tikai ne mēs. Jā, pie tam, kā jau arī Juris to vakar pieminēja, ka šī ēna bieži mūsu sapņos izpaužās kā svešinieks, atceramies arī to Jēkaba cīņu noslēpumai no svešinieku. Un tad, kad es to klausējos, man prātā palika tā notikuma noslēgums. Jēkabs saņēma jaunu vārdu, cīnītājs ar Dievu, jo viņš bija cīnījies ar Dievu un palicis dzīves. Un es pirmo reizi apstājos pie šiem vārdiem palicis dzīves. Es to dzirdu nevis paldies Dievam izdzīvoju, tas brīsmīgais Dievs man nenokopēja, bet es kļuvu dzīves, es paliku dzīves. Tāpat kā mēs sakam, viņš palika tievs, vai viņš palika gudrs, vai viņš palika priecīgs, pat tiešām mēs kļūstam dzīvāki, mēs paliekam dzīvi, tad, kad rodam pieeja pie mūsu īstās dzīves enerģijas. Kad maska nokrīt, izrādās baļķis ir sācis plaukt, un tas aizved mūs pie mūsu īstajām saknēm un dzīves spēka avotiem. Un tāpēc ēnas izpausmes patiešām ir kādas par mūsu ego lielākas svētības otra puse. Un tieši tāpēc pārstāt projicēt savu baļķu uz citiem, bet ķerties tam klāt. Un nevis tā kā tajā video rūlītī metot viņu pie citiem baļķiem aiz šķūnīšiem pie kapiem, bet apkampjot, mīļojot, svētījot. Mēs atrodam ceļu savu patieso būtību
un izaugsmi. Jo tas, kā izpaužās man ēna, ir tikai tas, kā izpaužās tas, kas manī vēl nav izaudzis un nobriedis, no kurēs esmu pats atgriezies nost, kas nav līdz ar man izaudzis. Un tāpēc iemīlēt ne tikai savu ēnu, bet arī to gaismu savotu. Tikai tā mēs varam atgriezties pie sevis paša un palikt dzīvākiem, palikt beidzot dzīviem. Un tad mēs pilnīgi no jauna aptveram, kāpēc, piemēram, Jēzus tā iestājās par savu laiku svešiniekiem, prostitūtām, muitniekiem, tāpat arī par visām sievietēm un bērniem, visiem savu laikmet nevērtīgajiem, iztumtajiem, nicinātajiem. Ne tikai tāpēc, ka Jēzus vēsts bija politiski un sociāli, bet arī, jo šajās sabiedrības grupās pārējie projicēja savas ēnas. Un tad mēs varam jautāt, kuras ir tās sabiedrības daļas, kurās viens vidējais latvietis tagad projicē savas ēnas. Un mēs jau zinām tās atbildes. Šie svešinieki, kuri ne tā dzīvo, ne tā izskatās, ne tā mīl, ne tādā valstī dzimuši, ne tādā reliģijai pieder. Tāpēc, ka ēna pati mums ir svešinieks. Un tāpēc mēs to, kas ēnā, vienkārši aizprojicējam tālāk uz citiem svešiniekiem. Taču to darot, mēs atsvešinamies paši no sevis, jo tie svešie esam mēs. Es iztēlojos, kā būtu, ja mēs iedomātos, ka visai cilvēcei, visiem cilvēkiem ir viena dvēsele. Viss cilvēks ir viena dvēsele. Un ko mēs daram ar šīs dvēseles dažādajām daļām? Vienas apkarojam, citus nicinam, citas daļas mēs nelaižam pie sevis, citas idealizējam, citas pievūdzam. Bet Bībele tik daudz runā tieši par svešinieku mīlēšanu. Tas ir viens no fundamentālākajiem kristīgiem tikumiem. Arī tā svešinieka, kas manī, manas ēnas, man ienaidnieku mīlēšana. Jo man ēna ir tas bēglis. Ieskatoties tuvāk, redzu, ka nevis viņa, bet es pats esmu aizbēdzis no tās prom. Un tāpēc man ir jānāk atpakaļ. Mēs turam rokā šo koka gabaliņu un jautājam, ko ar to varētu darīt. Mēs jau pateicu no sākuma mazliet priekšā, ko mēs ar to darīsim, bet mēs jau vēl varam, mēs pēram varētu mēģināt apēst. Mēs varam teikt, nu katru dienu ēdīšu mazu skaidiņu. Redzēju, ka tas sunīts Jessica, piemēram, atrada tādu koku gabaliņu un grauza. Mēs arī varētu katru dienu apēst vienu skaidiņu. Nekas ļauns jau nenotiktu, un mēs šo ēnu kā tādu sakramentu uzņemt atpakaļ sevī. Nu, mēs varētu viņu novikt, piemēram, pa skatienam kaut kur tā kā svētbildi. Mēs varam to nesāt kaklā kā krustiņu. Varbūt, to mēs arī varam darīt. Tomēr redziet, tas baļķis nav no tās sugas, kas mēs. Īstenībā viņš ir no kaut kā cita. Viņš ir tik ļoti atšķirīgs, un tomēr nācis no kaut kā dzīve, no koka, kas ilgi audzis. Viņš ir nācis no tā, kas ilgi audzis. Un tāpēc šodien mēs ar savu baļķi tiešām darīsim to, ko parasti dar ar to, ko nevar panest, izturēt un pieņemt, mēs to sadedzināsim. Bet sadedzināsim nevis vienkāršā ugunskurā, bet jūs jau esiet pamanījuši tie, kas nometnēs, esat vairākas gadus, ka nometnē mums ir pavisam citāds altārs. Pavisam citāds nekā tas ir baznīcā, un tāpēc arī tas ugunskurs ir altāra daļa. Viena altāra daļa ir šeit, bet cita altāra daļa ir tur, nometnes centrā, kur mums patiesībā vajadzēja būt. Jā, un uz altāra vienmēr ir uguns. Kaut kā tā pašā pēdējā brīdī es atcerējos, ka nu, taču vajadzēja kaut kādas svecītes uzlikt. Varbūt tāpēc, ka uguns ir tur, uguns, kurs būs tur. Un varbūt mēs esam baigi pieraduši, ka uz altāra deg tās svecas, mēs jums uztaram kā tāds dekors, vai ne, nu kā tad bez svecēm. Bet patiesībā tā ir zīme, ka tur vienmēr kaut kas sadeg. Uz altāra notiek transformācija. Tas, ko mēs neapzināmies un neatdodam Dievam šai pārvērtībai, tas vienmēr turpina mūs ietekmēt, un mēs ar to turpinam ietekmēt citus. Un tāpēc ir tā, kad mēs atnākam pie altāra, bieži vien mēs aizējam no tā citādāk. Un tāpēc mēs arī mazo baļķīti liksim, nevis vienkārši uguns, kurā mucā kaut kādā, kas tur stāvēs, bet tas būs tas altāra uguns. Tas pārvērtīsies gaismā un siltumā, tajā bez kā neviens cilvēks nevar dzīvot. Un mūsu ēna sāks ceļu, kurā tā kļūs mums par svētību. Un vakarēdienas, ko mēs pēc tam saņemsim, kad būsim atnākuši atpakaļ, un tūdaļ tas sāksies, tā būs tā svētības redzamība.
mēs to svētību sajutīsim. Katrs sevī un dievkalpojuma beigās mēs šo svētību dāvināsim cits citam. Tas gan nenozīmē, ka būsim tikuši no savas sēnas vaļā, jo no viņas jau nevar tikt vaļā, bet to var tikai pieņemt un iekļaut sevī. Darbs ar ēnu ir izlīgšana ar sevi. Tā ir uzņemšanās atbildība, uzņemties atbildību par visu, kas tu esi. Tā ir baiļu mazināšanās, un caur to dzīvi kļūst drošāk, mierpilnāk, reālāk, atbrīvotāk, atpestītāk. Un mēs saprotam, ka cilvēka tapšana ne jau tikai Kristus kļuva cilvēks, arī visiem mums ir jākļūst par vairāk cilvēkiem. Un šī cilvēka tapšana ir visas mūsu dzīves darbs. Mēs augam un maināmies un padziļinamies un paplašinamies, jo ir kāds par mums dziļāks, augstāks, lielāks un plašāks, kas mūs ved šajā ceļā. Jo mums vajag augt, kā dzīviem zariem pie īstā vīna koka. Un varbūt tieši tur, ēnā, cauri ēnā ejot, slēpjās mūsu augšanas mūžīgās dzīvības eliksīrs. Mēģināsim to šajā dievkalpojumā sajust vairāk un paturēsim to sevī. Amen.